Es iekāpu kuģī. Tas bija pilns ar cilvēkiem, kuri neko nezināja. Arī kuģis nezināja, ka ved cilvēkus, kuri neko nezina. Uz kuģa sāna bija skaidri un gaiši rakstīts: neko nezinu. Kā es nokļuvu uz šī kuģa, es nezināju. Es pati kļuvu par nezināšanu, pēkšņi bija kļuvis tik viegli dzīvot, līdz kuģis ietriecās zināšanu kravā. Viss saplūda, zināšanas un neziņa. Pēkšņi kuģa kapteinis pienāca man klāt ar zilu neziņas puķi un teica: apsveic, tu esi cilvēks. Es nezinu. Paldies, es klusi atbildēju. Un tālāk neko nezināju. Kaut brīžiem likās, ka zinu. Ma astusin laeva. See oli täis rahvast, kes ei teadnud midagi. Ka laev ise ei teadnud, et veab rahvast, kes midagi ei tea. Laeva küljel seisis puust ja punaselt. Ma ei tea midagi. Kuidas ma sattusin sellele laevale? Ei tea. Ma ise kehastusin teadmatuseks ja korraga tundus elu nii kerge. Kuniks laev põrkus teadmiste lastiga. Kõik valgus kokku, teadmised ja teadmatus. Ühtäkki astus mu juurde kapten, käes sinine teadmatuse õis ja ütles: õnnitlen, sa oled inimene. Ma ei tea, tänan, vastasin vaikselt. Ja edasi ei teadnud ma midagi, kuigi kohati tundus, et teadsin.